Vēl kā jūties tikko nokāps no leda? Pagabo. Ielidoju 8:00 no rīta, vispār neesmu gulējis, ne cik jācīnās tagad līdz 10:00 aptvērim, līdz 10:00 un tad būs ejiet gulēt. Kā tu uzturēji saikni ar izlasīju caur Ronaldu Ķēniņu laikam līdz šim? Jā, man bija nelielas izmaiņas ar lidojumu un, protams, kā uzvanīju Ķēniņam, jau zināju, ka viņš negulēja, lai pabrīdinātu viesuru. Vai pateiktu, cik es ielidoju, un tā arī sanāca, jā, ar caur Ķēniņu sanāca. Kā tad vispār bija tava ikdiena, kopš tu pārcēlies uz Ziemeļameriku uz kādu laiku? Treniņu laikam tev pietika, jā? Vai kāda bija tā situācija? Treniņi bija ļoti daudz, ļoti grūti. Tur ir cits līmenis, cits hokejs. Spēlēšana nav bijusi, spēlēšana man ir bijusi pēdējā ar Lugano, tā kā tas ir vienīgais. Bet treniņi man ir bijuši daudz un formā fiziski es esmu gatavs, nav man nekādas traumas un nekas. Bet jā, vienīgais varbūt tā spēļa praksa vēl būs jāpierod vainām, bet pamazām jau treniņi arī tagad redzu ar komandu nāk. Lielai seivi nāk, tā kā viss kārtībā nesaka. Šodien viens sanāca arī ar nulli beigās. Nu, es saku, tāpēc arī jā, man sāka izdoties atkal, tā kā jūtos labi, nesatraucos pavisam, tā kā redzēsim, kā būs. Laišu tev prom, bet par to spēļu praksi, cik tas vispār ir svarīgs faktors tev pašam kā hokejisti? Daudz to uzsver, ka nav bijusi, tu pats arī saka, cik tas ir svarīgi? Daudzi kas. Spēļu praksi tieši. Tas ir, es domāju, kā kuram spēlētājam. Man personiski varbūt ir vajadzīga spēle vai divas, vai ierusos tajā ritmā. Pagājušajā gadā uzreiz no fināla devos uz šajieni, tā kā tā spēļa praksa bija uzreiz, bet tagad viņa varbūt tās mazāk ir, bet es zinu un es ticu, ka viņa atnāks man apkārt.